Re, viss ēters ir te! Uzvars laukumā tagad ir iespēja ieskatīties karam tieši sejā. Lūk, lielformāta fotogrāfijas. Nemelo. Par to var pārliecināties gan ticīgie, gan neticīgie, kuri vēl ar vienu apšauba šo fotogrāfiju īstenumu. Es, principā, mamma atcerās šo laukumu tad, kad te bija karātājs, to visi nezina. Bet uz šī stūra bija paraugu prāvu, kur krievu kārtos vāciešus. Cik jums gadi tad bija? Nu, man tagad ir 86. Tās bildes ir īstā vietā, kur viņam jābūt, bet man, teiksim, visvairāk satrauc tas, ka nekas nav mainījies. Nu, ar tik, ka ir pagājuši cik gadi. Man šķiet, šī ir ideālākā vieta izstādē Rīgā, tāpēc, ka šis karš, šis, kas tagad notiek, tas tomēr ir turpinājums tam karam. Ir svarīgi par to runāt visos iespējamos veidos visiem cilvēkiem, arī ar tiem, kam ir propagandas saindētas smadzenes. Izstādes Slava Ukrainai, varoņiem Slava kurators, fotogrāfs Ilmārs Znotiņš, atlasījis Startotisko aģentūru fotogrāfijas, kas ataino nežēlīgos kara apstākļus Ukrainā. Es biju Ukrainā, un, protams, tas, ko tu ieraugi, esot uz vietas, bildes īsti visu to nevar parādīt, lai arī cik viņas labas un talantīgas. Izgāja cauri būtībā visām bildēm, kas bija pieejamas Scanpix serverī, sākot no pirmās kara dienas. Es tās bildes arī lasīju pēc tādu principu, lai mēs mēģinātu emocionāli saprast, kā jūtas ukraiņi, kuri ir pašiem negribot ieraut šajā karā. Manuprāt, šī vieta ir visatbilstošākā, kādu mēs vispār varam iztēloties. Manuprāt, ir trāpīts precīzi simtniekā. Tas ļoti biežai garām, un tas piemineklis jau, tas jau ir tā kā skabarga attiecīgā vietā. Viņam jau sen vajadzēja kaut kur pazust. Cerams, ka tas tagad beidzot notiks. Man bija viens gadiņš, ka sākās karš, un tas pati bērnība man ir karš. Un es visu mūžu esmu domājis, galvenais, ka nav karš. Par sevi es neuztraucos, bet par jauno paudzi, kas tālāk būs. Šās lielās bildes, tas ir satriecoši pilnīgi. Rīgas pašvaldības organizētā izstāde ilgs līdz 15. maijam. Redzēsim, kādu reakciju tā izraisīs 9. maijā. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.